Tā diena ir pienākusi Optibet hokeja līgā klāt izslēgšanas spēles. Un sākam šeit, sākam Volvo sporta centrā, kur Prizma sezonas otrajā pusē nodrošināja sava laukuma priekšrocības. Un ceturtdaļ finālā sērijā tiksies pret hokeja skolu Rīga. Jāpiezīmē arī otrais rezultatīvākais aizsargs nāk tieši no Prizmas komandas. Kris Capsīs, kas pievienojās janvārī. Un ugunīgi pievienojas tikmēr šeit vārti, nelaimes gadījums un 1-0. Hokeja skola Rīga izvirzā savu vadībā, tur Edijs Brahmanis ievirza ripu savos vārtos un viesi atklāja rezultātu. 29. Spēlēs kaimiņiem 17 vārti un 21 piespēlēs, tātad summā 38 punkti. 38 punkti. Iepriekšējais viņa rekords Latvijas čempionātā bija 6 rezultativitātes punkti. Nosākuma arī hokeja skola Rīga dodas uzbrukumā. Šeit labi piespēle metiens arī pa vārtiem Macijevski izpildījumā. Šeit gan neizdevies apspēlēšanas manevrs un bīstams pretuzbrukums. Metiens garām vārtiem nonāca. Šeit uzbrukums smailē Lauris Rancevs. Domāja jau par piespēlēšanu, bet tur rīpa neizgāja cāru un tagad Strazdiņš. Piespēlē un līdz vārtiem un Auziņš glābi. Spēlēja Rihards arī Latvijas U20 izlasē decembrī, janvārī pasaules čempionātā. Un tur bija tāda interesanta sakritība. Tagad bīstams moments Štrombergs vārtu priekšā un Ozols glābi un arī Ozolam izdodas piespiest rīpu. Šādas te līkstas Latvijas hokejistiem pēdējā laikā pārāk bieži jau. Pats arī ironizēja, ka vairs vispār neuzticās aviokompānijām. Tagad moments vārti 2-0! Jans Bulītis dubulto pārsvaro. Pievienojās pavisam nesen viņš hokeja skolē Rīga. Pareizāk jāsaka atgriezās sastāvā, noslīdēja līdz trešajai vietai, palaids garām gan Raivs Strazdiņu, gan arī Kristera Ansonu, bet tagad iedrājas. Uzbrukums mailē atnāk Sirīpa Nauziņš un neticamā veidā glābi šeit komandu. Tagad apsītis, piespēle metiens un vēlreiz Ozols tver Rīpa. Nu, tur gan tāds taurenītis, nevis metiens sanāca Strausam. Rahmanis atlaksī Rīpa un Rīpa ir vārtos. Emils Ezītis īstajā vietā, īstajā laikā uzvarā ciemties uzbrukuma zonā. Un acu mirklī Prizma panāka 1-2. Redzēsim, vai būs kas sakāms pēc tam Latvijas hokeja federācijas disciplināru lietu komitejai. Tikmēr Boltramovičs un Auziņš glābi. Rīpa tur aiz vārtiem, tad jau tā nonāca vārtu priekšā un atkal aiz vārtiem. Protams, visi ļoti labi zinām, kurš ir centrs. Galvenais uzdevums, kas ir uzvarēt šajā te iemtienā, bet viņam arī jānostād ir savi komandas biedri. Šeit Auziņš, tuvajais stūris un nu, izveidot gan metienu šajā situācijā tāpat neizdevās. Tagad Brahmanis metiens vārti! Edijs Brahmanis panāk 2-2. Apsītis metiens atlāksī Rīpa. Rancevs jau vārtu priekšā. Vēlreiz Rancevs. Rīpa tur lido gaisā un tagad tā ir pie Ozola. Arī Asumi vārtu priekšā. Millers neļauj Rīpai iznākt ārā no zonas. Tagad Ezītis piespēl Milleram. Miller metiens vārti! Kristaps Millers pirmo reizi izvirza vadībā Prizmu. Tagad izspēl vārtu priekšā un šeit tiešām daudz vairāk laika bija. Uzvar šeit iemtienā. Konišķavs no zilās līnijas garām vārtiem atlāks ir Rīpa un piespiež Rīpa Jāns Auziņš. Rīpa vārtu priekšā vai sakoši šeit metiens piespēle.
kur ir ripa notīra vārtu priekš Prizma, un Prizma uzvar sērijas pirmajā mačā. Tur pēc tam arī neliela asuma, kuros iesaistās Jānis Auziņš. 3-2 Prizma uzvar ceturtdaļfināla pirmajā mačā. Savā laukumā atspēlējis no 0-2 un panāk sērijā 1-0.